tas gan interesanti nojbi ieķērs šeit. Padusē. Un te Petrovs vēl vien piespēle. Petrovs pats nemet tūciņā ar vārdsargu atdeva piespēle. Mūsu ir pilnā sastāvā iespēja pretuzbrukumam. Mitinen. Ļoti labi Mitinens ieiet zonā. Teicama piespēle. Mārenis vēl vien metiens un neizdodas dārziņam gūtu vārtus. Kas par momentu uzreiz? Klārks. Būs metiens. Neļauj uzmest. Tagad arī sodniekam neizdodas. Šeit ļoti labi uzmanīgi nospēlē Mitinens. Makmilans to vienojiet. Makmilans savāc arī piespēles vārdu priekšu un tur Gintzmeja. Jā. Balgais lidojušai ripai trāpīja, bet ripa lidoja tik lēnām un tas citiens arī nesanāca īpaši steidzīgi popkotu ripu notvēra. Bet epizode interesanti. Mums jau izpildījumā, ļoti labi Makmilans savā zonā jau nospēlē pēc tam ar roku apturēja ripu un šeit redzam. Riko šeit trāpa Gintzmeja. Par ripu. Un ļoti ātri arī pagāja šis pirmais periods. Jā, gūto vārtu nebija, bet nu, kaut kā es tagad bīstami garām vārtiem. Ļoti labā metiena pozīcijā Širokovs. Bīstamākais avangarda spēlētājs. Ne, nu, tagad ripa lido aizsaktīklā, laikam šis būs garāks periods. Jau uzreiz pirmais. Sergejs Širokovs mūsu ekrānos, Maskavas CSKA audzēknis. Pamēģināja savus spēkus arī Nacionālajā hokeja līgā no Vancouver's Canucks. Sistēmā darbojās, bet labi viņam tur nesekmējās, atgriezās atpakaļ Krievijā. Labi piespēlrās galam, Razgals, individuāli teicami! Teic, Razgals! Pārpērt tikai Popko! Te izdodas pārpērt ripu! Klārks! Atmīlāns vārti! Un kā trāpīja Makmilans? Pašā vārta augšējā stūrī, bet Kevins Klārks viduszonā pārpēr ripu un atdev teicam piespēlu Brendonam Makmilanam, kurš neatvairām raida ripu vārta augšējā stūrī, ļaujot uzsprakt Gavilēs un Novācijās arēnē Rīgā. Otrie vārti Makmilanam šajā sezonā nav daudz, viņš spēlējis bija savainojums. Šī tikai 13. Spēle, nu vēlreiz skatāmies, kā nospēlē Kevins Klārks. Apzūk Pivcakinu, ieiet zonā precīzi piespēlu, mums fantastiski jau arī jāsaka trāpīt. Bet šeit arī Makmilans ļoti labi redzam pozicionā, kā viņš nospēlē, nostājās tajā vietā, kur varētu atdot, jo viņš būtu tālāk, nu neiziet caur šī piespēle. Jo redzam, Čudinovs jau bija uz lērus. Nedaudz atpakaļ un precīzi uz nulis Makmilanam, un redzam Kanādas izlases uzbrucēja priekšas. Tāds spiediens vies izpildījumā. Nu, ilgšī maiņa ir laukumā. Stolbergs! Vārtu pārliknis vai vārtu stabs un kaut kur konstrukcija katrā ziņā. Tur jānodemonstrē individuālo mēstrību Stolbergs. Nu, nomainījās Omskieši, mums ir nevarēja nomainīties. Un tagad šāds metiens, teicam, spēlē Nils Ģeģeris bloķējot metienu. Tā arī lido aizsargu tīklā. Varam atvilkt tālu par Itimurs Biļavos, izskatās sagurs, un mēs redzam Sergeju Gimājevu savos ekrānos. Tas ir neviens cits kā Ville Pohka. Jā, Gimājevs šajā epizodē ne tikai ļoti veiksmīgi trāpīja par ripu, bet kas vēl bija veiksmīgi neizsiktu ārpus laukumu, kas šādās situācijās nereti notiek. Jau nevar nokontrolēt tik labi. Redzam to metīru pa pārlikni. Šeit individuālo mēs trī baugs, nodomēt. Stolbergs un redzēt Gimājevs. Gimājevs ar tenisu paņēmienu. Makmilans. Makmilans uz otru mālu. Klārks metiens tālajā stūrī. Skāra ripu. Atvairīja Bokovs. Precīzi nospēlē vārdsargs, bet Klārks arī tēmēja augšējā stūrī. No augumā ļoti redzēts, kā jau Aivars teica Igors Bokovs. Un nospēlē teicam šajā epizodē. Krušiem par vārdsargu augumu vislabāk var redzēt, paskatoties. Kad viņš ir izslējies nu, pilnā stājā un pret vārtiem rēķinās. Nu, redzam, Klārka metiens, pirms tam nobloķēts šeit Ģimeļins. Dārziņš. Labi, atspēlē Ļājevam, Aļājev. Piespēle teicam līdz tūkšiem vārtiem. Vēl vārti! Niķels Redliks, bet bija jau Frankam Rāzgilam jāgūst vārtu, kur Popkals vēl izvilks komandu, bet no vārtu priekšu Miķels Reliks realizē skaidrisko vairākumu, bet mēs vēl 2 minūtes spēlēsim skaidriskajā vairākumā. 47 sekundes bija palikuši pirmajam šim noraidījumam, kas tik tieši šeit Stolbergam. Un tas nozīmē, ka turpināsim uzbrukt. Jā, šeit Popkals fantastisks
Tveriens, nu jau saka, ceri, protams, ir pelnījis šī stabila divnieki, jebkurā atzīme sistēmā. Mitēls Reliks no vārta priekš, no ar nuērto nulis posi ieraida ripu vārtos, Bobkovs gandrīz par šorīt notvēja. Fantastiski, tur Bobkovs nospēlēja pēc Rasgala metiena, bet Mitēls bija izveicīgāks vārta priekšā, un viņam kārtīgi iegūtie vārti. Un pārcentās. Un Dārziņš ar Džeriņš, Dārziņš, Džeriņš un vārti! 3-0! Labāk Dārziņš ar Andri Džeriņš šeit. Izspēlēja, kā saka, pēc notīma, kur aizsargam nebija variantu kaut ko izdarīt. O, tā ir uzvara. Tā ir uzvara, un tagad ir jācīnās par sauso maču Timuram Digālam. Jā, tā ir vēl viena lieta, ko drušiem mūsu spēlētāji varētu sagādāt savam vārtsargam. 3-0! Rīgas Dinamo ir vadībā, un skaidrs, ka šādu pārsvaru neizlaidīs, jo tēms. Ko tagad darīs Bob Kārtlīs? Vai centīsies būt godvārds vai arī jau atmetīs visam ar roku? Parasti jau Bob Kārtlī komandas cīnās līdz beigām, es toties rezultātus ir uz tablo. Dārziņam rezultatīva piespēle, un tie vārti, protams, Džeriņam. Nu šeit not uzmanīgi viņi saspēlējās laukuma vidusdaļā, un beigās tukšos vārtos met Džeriņš, kuram tas ir 10. punkts, un 4 no tiem ir gūti vārti.